Rīgā jauno mācību gadu un pārei uz mācībām tikai latviešu valodā gaida ar zināmu satraukumu. Galvaspilsētā pašlaik ir 101 skola, no kurām 51 īsteno mācību programmas mazākumtautību valodās. Cik gatavi pārmaiņām ir pedagogi galvaspilsētā un kā plānots veicināt sekmīgu reformas ieviešanu, stāsta Vita Anstrate. Tikai šķietami ar lielāku satraukumu jaunais darba cēliens un 1. Septembris tuvojas skolām un bērnu dārziem, kas īsteno programmas arī krievu valodā. Palīdzēt virzīties uz vienoto mērķi nāksies arī skolotājiem no latviešu plūsmas mācību iestādēm. Piemēram, Rīgas 45. Vidusskola ir atsaukusies Rīgas domes atbildīgā departamenta aicinājumam doties uz kādu no mazākumu tautību skolām un palīdzēt ar savām latviešu valodas zināšanām. Mēs tāpat ar Rīgas 63. Pamatskolas direktoru esam vienojušies, ka mēs šajā mācību gadā šādu savstarpējo sadarbības projektu veiksim. Proti mūsu skolotāji dosies uz 63. Pamatskolu, kā pedagogu palīgi kopā vadīt stundas, dalīties pieredzes apmaiņā un viņu skolotāji arī nāks pie mums. Mēs dosimies uz 8. 9. Klasēm, kur nav obligātā pārēja, bet tieši ar šo domu, lai viņi tālāk jau uz vidusskolu skatītos jau tā droši. Šādi sadarbības modeļi būs arī ar tām klasēm, kuras reforma skars tieši šogad. Cik izplatīts būs šis modelis un kā tas varbūt risinās to problēmu tur, kur tās zināšanas ir sliktākas objektīvi? Šādi sadarbības modeļi ir ne tikai 45, tur būs maz 4-5 skolas iesaistītas. Ir arī atsevišķas skolas kā Zoltūdes ģimnāzija, kur savukārt sadarbosies tieši ar pirmsskolu. Un šāds rīcības modelis skolas kā sadarbības partneris arī ietilpst mūsu tādās darba prioritātēs. Rīgā ir lielākais skolu skaits, bet galvaspilsētā nebūt nesot tik slikta situācija kā atsevišķās skolās Latgalē, par ko Latvijas televīzijā esam stāstījuši iepriekš. Vairumā mazākuma tautību skolu pārējos valsts valodu problēmas nesagādāšot, pauda pārliecība domes amatpersonas. Norādot, ka vairākas skolas šos procesus brīvprātīgi sākušas, vēl pirms tie ir obligāti. Izaicinājums tas būšot 17 skolām, kas ir mazāk. Daļa. Rīga ir pilnīgi citā situācijā, tāpēc, ka ļoti divas trešdaļas no skolām jau īsteno tātad mācību programmas latviešu valodā un ir uzkrājuši zināmu pieredzi. Arī Rīgā nākamais mācību gads sāksies ar zināmu pedagogu trūkumu. Skolās aizvien ir aptuveni 150 neaizpildītas vakances, bet bērnu dārzos 70. Vita Anstrate, Raimonds Rumba un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.